Frontē pat labāk ir pati situācija, juridiskajā frontē. Es teiktu, ļoti lēni, es teiktu, gliemeža gaitā virzās tomēr pareizā virzienā, jo dažādi pasākumi nu, virzās uz to tribunālu. Man jāsaka, ka galvenais jautājums ir kāda veida tribunāls. Mēs varam ātru dabūt vai ātrāku, tas ir tā saucamais hibrīda modelis, Ukraina plus vēl kādas valstis, kurām būtu netik liela starptautiska leģitimitāte, bet, protams, labākais ir īsts starptautisks tribunāls ar visaugstāko leģitimitāti. Bet jautājums, kas ir iespējams un kā izvēlēties starp šīm divām alternatīvām, ir plāns A, labākais starptautiskais modelis, plāns B, hibrīda modelis, kas, protams, ir labākā nekas, bet tas primāri ir jāizvēlās Ukrainai. Februāra sākumā es tikos ar Ukrainas ģenerāla prokuroru Kostinu, viņš šeit bija Rīgā. Mēs pārunājam šo jautājumu, mēs uzskatām, ka pat labā nav ļoti jāsteidzās. Mēs mēģināsim, kā sakot, tomēr vēl virzīt to plānu A, paturot prātā, kad kaut kādā brīdī, bet tas būs Ukrainas lēmums, būs jāpāriet pie plāna B. Bet tas nozīmē, nu, ja ir šāda situācija, jūs sakat plāns A un plāns B, tad tomēr pietiekam liela skepse ir par to, ka tas plāns A varētu arī neizdoties. Jā, plānu A tas nozīmē, kā jau šeit fragmentā bija teikts, ģenerālās asamblējas lēmums. Drošības padomu mēs varam aizmirst, jo tur sēž Krievi, bet ģenerālā asamblēja. Ģenerālā asamblējā jādabona 2/3 balsu vairākums. Ar šo jautājumu nodarbojas tas atsimā core grupa. Tas ir grupa valsti, kur ir kādus 45-50 valstis. Tas skaits ir nu, tagad jau ilgāku laiku nemainīgs vai ļoti minimāli mainīgs. Tas ir galvenokārt rietumvalsts, visa Eiropas Savienības valsts plus vēl rietumvalsts. Problēma ir ar tā saucamajiem globālajiem dienvidiem, un globālo dienvidu nostāja ir sekojoša. Mēs principā nosodām Krieviju, ja bija rezolūcijas, ko Krievija bija jānosoda, tad tās tika pieņemts arī ar daudz Āzijas, Āfrikas, Latiņamerikas valstu balsīm, bet šādu tribunālu tas jau ir, nu, teiksim, tāda ļoti stingra nostāšanās par Krieviju, to viņi īsti negrib, viņi ir atturīgi. Bet nu noteikti arī tur, tāpat kā tas mēs redzam arī Eiropas Savienībā, nu ir lēmumi, par kuru tādu pieņemšanu nopietni var runāt tikai tajā brīdī, kad ir kaut kādas atslēgas valstis, kas ir arī pateikuši, ka jā, viņas atbalstīs, vai jūs varat šajā aspektā pateikt, nu kuri tad ir tie atslēgas spēlētāji, kuri pagaidām saka nē un kurus vajag pārliecināt? Atslēgas spēlētāji, kas saka jā, tas ir vislielās rietumvalstis. Kuri saka nē? Kur saka, ka vajag šādu tribunālu. Tas ir Amerikas Savienotās valstis, tas ir Francija, Vācija un cits. Bet kas saka nē, nu, tad man jāsaka, tas ir tā saucamās BRIC valstis. Tās ir lielās, teiksim, globālo dienvidu valstis, Brazīlija, Dienvidāfrika, Ķīna, Indija. Tur arī citas valsts, tik lielas, nu, lielas valsts kā Indonēzija un citas, tās saka, principā tā nostāja tāda. Mēs nosodām Krieviju, izņemot Ķīna, tas Ķīna ir Krievijas pusē, teiksim tā. Bet nosodām Ķīnu, bet tas ir tā ir jūsu lieta, tā ir jūsu iekšējā lieta, jūsu rietumu attiecības ar Krieviju. Kārtojiet to paši. Tā ir pat labāk tā valdošā nostāja šajās valstīs. Stiprie dara, kā grib, vājie, kā var arī šajā tribunāla kontekstā. Pat ja tāds taptu vai pilnīga Krievijas sakāve zaudējuma šajā karā nav vienīgais priekšnoteikums, lai jebkad arī šī tribunāla lemtais stātos spēkā? Tas būtu vislabākais priekšnosacījums. Taču, bet nevienīgais. Bet nevienīgais, es domāju, kad ir dažādas pakāpes. Mums jāredz, ka starptautiskajās attiecībās tiesības ir viens arguments valstī, iekšpusē, nacionālajās sistēmai tā. Ja kaut kas ir pretiesisks, tad gadījumā tas nevar darboties, tas tiek, šis pretiesiskums tiek likvidēts,
un darbojās tiesiskums. Starptautiskajā politikā ir citādāk. Tiesības ir viens no vairākiem argumentiem. Te ir tiesības, te ir ekonomiskās intereses, politiskās intereses, militārās intereses, kas var arī konkurēt. Un tas nav absolūts arguments. Bet nu, tas nav tādēļ arī, protams, nevajag juridisko fronti atstāt novārtā. Bet nu, jūs teicāt, tas tomēr būtu labākais variants, vai jūs šobrīd redzat tieši rietumu pasaulē gatavību tiešām iet uz šo labāko variantu, arī raugoties uz to, kas notiek ar ieroču piegādēm? Realistiski raugoties, man jāsaka, ka rietumos pat labāk uz šo jautājumu skatās diezgan tuvredzīgi. Tuvredzīgi tas skatā, tas nozīmē, neviens varbūt nejūtās tik ļoti atbildīgs pats personīgi par šo jautājumu, un visi kopā lemj un arī dod palīdzību Ukrainai, bet nepietiekošu, lai Ukraina varētu patiešām uzvarēt. Es domāju, tas ir saistīts arī ar iekšpolitiku un vēlēšanām, un viens no, teiksim, mums ļoti svarīgām draudzīgām valstīm ministra prezidents man teica tā. Es, protams, pilnīgi piekrītu, tā ir pareizi, nu, tad dot ieročus Ukrainai, lai Ukraina var vinnēt, bet man tas ir jāizskaidro maniem zemniekiem tur tādā un tādā provincē, kuri vispār, kā sakot, tālāk, teiksim, nav domājuši. Un tā ir tā viņa grūtība.